Re! Viss ēters ir te! Šodien Parīzē sāks tiesa pret 14 apsūdzētajiem, kurus vaino pirms 5 gadiem notikušajos teroraktos. Baltkrievija satuvinās ar Krieviju un pasauli turpina cīnīties ar COVID-19. Lai uzzinātu vairāk par jaunākajiem notikumiem pasaulē, studijā esam aicinājuši ziņu dienesta atbildīgo redaktori un arī raidījuma pasaules panorāma vadītāju Inu Strazdiņu. Labrīt, Inu! Labrīt, kolēģi! Sākam ar Baltkrieviju pavisam noteikti. Tas ir gan tuvu, gan karsti, gan arī dinamiski mainās, attīstās diezgan ilgus krīze, un Krievija arī izrāda tādu vairvien lielāku satuvināšanās interesi. Prezidentu starpā komunikācija bijusi, tagad arī ārlietu ministri. Jā, nu dienu patiesībā tas jau bija gaidāms, un kā raksta arī vairāki rietumvalstu mediji, patiesībā Krievija vienmēr Baltkrievijas iekšlietās, ārlietās, ekonomika ir bijis ārkārtīgi tuvu un pietuvināta, un tiešām ziņa, kas parādījās vakar, ka Krievija un Baltkrievija šobrīd apsver iespēju atvērt robežas vienu otrai Covid pandēmijas laikā, bet nu tā kā pamazām atteikties no šie šķēršļa un ļaut pilsoņiem ceļot, lai gan Krievijā ir ļoti augsts šobrīd saslimstības rezultāts. Tad arī šodien tie, kas abu valstu ārlietu ministri, Lavrovs un Makejs, un pārnās turpmāko sadarbību un situāciju Baltkrievijā. Un jā, kā jau minēju, tiešām arī rietumvalstu mediji šobrīd ļoti pievērš uzmanību tam, kā tad būs nākamie Krievijas soļi, tāpēc, ka tur ir vairāki aspekti, kāpēc jau tagad Baltkrievija tiešām ir ārkārtīgi tuvu Krievijai, kā jau minēju, ekonomika, un arī, piemēram, tāda lieta, kas man ir pašai jaunums, bet kas ir pilnīgi tāds fakts, ka Baltkrievijas nomenklatūra ierēģi ir skolojušies ļoti daudz Krievijā, un līdz ar to arī šī tāda ideoloģiskā bāze jau ir ļoti dziļi eksistējoši nesoši Baltkrievijas struktūrās. Jā, nu nav noslēpums, ka arī ļoti liela Baltkrievijas sabiedrības daļa tomēr daudz labprātāk un daudz vairāk redz Krieviju tieši kā savu tuvāko sabiedroto. Jā, tā ir, un arī to droši vien var just uz vietas esot Baltkrievijā un sekojot līdz tur notikumiem, ka, protams, liela daļa sabiedrības šobrīd vēlas nomainīt valdību un absolūti ir pret to, un turpinās šie ārkārtīgi asie protesti, un arī iepriekšējā naktī ir aizturēti ļoti daudzi studenti, un arī žurnālisti joprojām tiek aizturēti, un pazūd bez pēdām no ielām, un tajā pašā laikā, protams, ir cilvēki, kuri raugās arī Krievijas virzienā, protams. Bet nemainīga aktualitāte, diemžēl, nu jau ļoti, ļoti ilgu laiku ir COVID-19 izplatība. Pie mums situācija tiešām ļoti labi, jo īpaši uz visas pasaules fona Latvija izskatās lieliski, bet Eiropas Savienībā palielinās saslimstība, citviet pasaulē palielinās saslimstība. Kā pat labi varētu raksturot šo situāciju? Ir otrais vilnis sācies? Jā, nu man šķiet, ka visu laiku ļoti grūti pateikt par otro vilni. Es tiešām arī par to Līne domāju, godīgi sakot, nākot uz studiju, vai to var tā noformulēt, jo man liekas, ka visu laiku jau ir tā augšanas tendence, jo kopš es atceros arī vasarā, tad, kad mums tā kā mazliet atslāpa tā situācija, piemēram, Amerikā joprojām turpinās saslimstība, un tas, ko var šobrīd teikt par pasauli un Eiropu, protams, ar dažiem izņēmumiem, ka tomēr Covid turpina savu, es negribu teikt uzvaras gājienu, protams, ne, bet aug. Šie skaitļi ir lieli, 26 miljoni tūlīt būs inficējušies pēc tādas savas statistikas datiem, jo projām visvairāk skarti ir Amerika, Brazīlija, Indija un ceturtā šobrīd visā valstu, teiksim, tādā plējādē ir Krievija, mūsu te pat Austrumu kaimiņu valsts, un arī, protams, mūsu Baltijas kaimiņos joprojām Covid ir un arī aug šie skaļi, tā kā nu, grūti teikt par otro vilni, bet katrā ziņā nekas nav beidzies. Nu, skaidrs, ka visiem jābūt joprojām ārkārtīgi piesardzīgiem un jāievēro arī epidemioloģiskās drošības. Un vienā aktualitāte vēl, kas ir piesaistīta kalendāram, šodien Parīzē sākas tiesa pret 14 apsūdzētajiem, ko vaino pirms 5 gadiem notikušajos teroraktos. Par to nedaudz īsumā vairāk pastāst, lūdzu. Jā, tātad pirms 5 gadiem Parīzē notika, jau pirms 5 gadiem notika ārkārtīgi traģisks notikums, kad humoristiskajā izdevumā Charlie Hebdo ienāca cilvēki ar ieročiem un nošāva vismaz vairāk nekā 10 šī izdevuma darbinieks, un tas bija tāds atriebības akts par viņu publikāciju, kurā tika attēlots pravietis Muhameds, kas musulmaņu pasaulē ir ļoti tāda jūtīga tēma. Un pēc tam sekoja vairākas apšaudes vēl citās vietās ar ebreju veikalā, un tātad pēc šiem 5 gadiem beidzot ir, nu teiksim tā, cilvēki tiek sēdināti tiesas priekšā, kuri tiek turēti aizdomās un vainoti par šīm apšaudēm. Un
Parīzē un vispār pasaulē. Tas bija liels satricinājums arī mediju pasaulē, kur vienas dienas laikā pēkšņi bojā iet 11 vismaz cilvēki. Tā kā šīs tiesas process ir sācies, tas būs ilgs, to arī iekavēja Covid. Nu, protams, jā. Jāgaida, kāds būs rezultāts. Jā, bet žurnāli pārstāji paziņojuši, ka viņi jaunākā numurā uz vāka atkal publicēs šīs ļoti provokatīvās karikatūras ar pravietu Muhamedu, kas 2005. gadā arī milzīgas sašutumu raisīja. Tieši tā, jā, un viņi ir pateikuši, ka šo vēsturi izdzēst nevar, ka mēs arī atzīmējot šo tiesas aktu, publicēsim šo Muhameda fotogrāfu, tātad attēlu. Un tas arī ir raisījis ļoti daudz diskusiju pasaulē, kur arī dažādi, teiksim, islāma pasaules pazinējas tāsta, ko tas varētu atkal nest. Tā kā, nu, šis ir ļoti, ļoti tāds jūtīgs. Jā, sakosim līdzi. Jautājums kā pie šie principa turēties un kas var izrētēt no atkārtas finansēšanas. Vērosim. Paldies, Ina. Paldies par šo stāstījumu, par aktuālajiem ārzemju notikumiem. Ina Strazdiņa šeit pat.